Izcēlā un atbildē uz manu jautājumu par meniju Ačelu, Dienvidsudānas nacionālās izlases spēlētāju, kurš pārstāv Audu, proti iepriekš jau bija tikušies Luāls ar Ačelu, jo Dienvidsudānas U23 izlases sastāvā Luāls ir bijis, un tad vienā laukumā ir trenējušies viena izlase pēc citas un saskrējušies ar Ačelu arī parunājuši par virsnieku. Un, protams, Luāls ir lepns par Dienvidsudānas izcīnīto vēsturisko uzvaru par Ķīnas valstsvienību pasaules kausa basketbolā. Tieši arī pa vienu futbolists varēja sekot līdzi savas komandas spēlē, bet tagad viņš ir pieteikumā uz rezervistu suliņu Supernova komandā pret Liepāju, kuras sastāvā arī netrūkst spēlētāju, kuru valstsvienība piedzīvo debiju pasaules kausā basketbolā, proti daudz Gruzīņu, un Gruzijai šodien vēsturiskais pirmais zaudējums pasaules kausā basketbolā. Turnīra tabula virslīgā Liepājai pagaidām viss pēc plāna, kā saka vēl viens Gruzīns Tamas Pertie, proti Valņērs šajā kārtā zaudēja. Audā turpina mocīties, bet tomēr vakar aizveda trīs sarežģītus punktus no Daugavpils, un tagad vismaz nezinu, kāpēc, pat jāpēc, kāpēc, bet liek Audu virs Liepājas turnīra tabulā LFF sistēma, lai gan pēc savstarpajām spēlēm Liepāja ir priekšā, un pat pēc citiem rādītājiem Liepājai jābūt priekšā, jo Liepājnieki vairāk vārtus guva nekā Auda, un abām komandām ir plus viens. Un tagad arī šī spēle rezervē, kas ir vienībai no Kurzemes, tiks aizvadīta pret desmitajā vietā esošo Supernova vienību. Vitalijs Spasionikovs būs šīs spēles galvenais tiesnesis, Raimunds Tatriks un Jevgenijs Marozovs viņam palīdzēs kā asistenti, Jevgenijs Vasikovs ceturtais tiesnesis, Andrejs Sipailo tiesnešu inspektors. Melnās krāsas Liepājai jau ierastas, jau pāris mēnešus komandas spēlē gandrīz visus mačus melnajās krāsās, kamēr dzeltenās formas SK Supernova Salaspils vienībai. Liepājniekiem uzreiz divas skaļas aktualitātes pamats sastāvā Danila Pateičūks. Pirmo reizi virslīgā Liepājnieku rindā starta 11-nieka. Tieši viņš, kā beigās izrādījās, guva vārtus pret BFC Daugavpils, galotnē panāca 2-1. Tur sākotnē grūti bija saprast Dodo vai Patīčuks pieskārās bumbai vārtu priekšā un pielaboja Gilmora centrējumu un izrādās tieši Patīčuks. Savukārt Supernovas komandas sastāvā, jā, otrā aktualitāte Liepājai ir, ka Nino Nordanus ir pamatā un Dodo ir ārpus pieteikuma, par to nedaudz vēlāk, bet Supernova rindās Jevgeņis Miņins ir atpakaļ rindā, komandas kapteins, līderis, rezultīvākais spēlētājs un tā tālāk tā joprojām arī aizsargs no Ugandas Alans Eņu šodien starta 11-nieka un diezgan zolīts pieteikums Supernova vienībai. Virkna spēlētāju ir atpakaļ vai nu pēc traumām, vai nu pēc diskvalifikācijām un ceram, ka redzēsim konkrēt spējīgu futbolu pamatā jau no mānieku puses, kuriem punkti krājās ļoti, ļoti lēni un mazā skaitā šajā sezonā. Es komentētājs Arkadijs Birgs būšu kopā ar jums, TV4 tiešraidē. Supernova pret Liepāju 27. Kārtas noslēdzošais mačs un vispirms arī par abu komandu sastāviem. Jāsaprot gan, kā ir izkārtojušies abu komandu futbolisti. Nav tā, ka Liepājai būtu kāds ciets virknējums un cieša schēma, pie kura salaši pieturētos Tamas Pertie, bet jāredzu, ka viens izteikts uzvarucējs ir Nordanus viesiem. Un tad tālāk flangos Dio un Meļķis. Savukārt Supernova komandai divi centra aizsargi vismaz šobrīd izskatās, jo vairāk spēlētāji, vairāk nekā divi pamatsastāvā, kuri var un ir spēlējuši aizsardzības centrā. Raivis Skrebels labajā flangā aizsardzībā. Un tad tāpēc šī Liepājas uzbrukuma pastāstīšu par abu komandu starta 11-niekiem vēl precīzāk un izvērstāk. Fais spēlē atpakaļ, un te viņa tautietis Sanē atgriež bumbu dāvimošanu. Supernova vārtos, Vjačeslavs Kudrjavsevs šovakar ar pirmo numuru, aizsardzības kreisajā malā Arturs Ostapenko numuru 13, labajā malā Raivis Skrebels ar 23. Numuru, centra aizsargu duets no ārzemēm, Denis Pretikovskis, Ukrainas ar 39. Un viņam blakus Alans Enju ar 3.
Vidus līnija balsta pussargs Kristians Sprukulis, numura 24, bet nedaudz augstāk darbojas komandas kapteins. Jevgenijs Viņins ar 97. Numuru un Jevgenijs Terzi numura 17. Flangos pa kreisi Oļģis Raščevskis numura 88 pa labi. Spēlē Ivans Patrikējos numura 94 un smailē Rostāns Ndžiki numura 21, leģionārs no Kamerūnas Sergeja Golubeva vadītajā Supernova komandā. 4-1, 4-1 šāda schēma mājnieku vienībai, lai gan var arī mēģināt ar trim centra aizsargiem, vismaz tā man šķita ieraugot starta 11-nieku protokolā, jo Skrebels arī ir spēlējis pie Sergeja Golubeva pēdējos mačos kā centra aizsargs, bet tagad viņš ir labajā flangā un augstāk paceļās Raščevskis, kurš arī var spēlēt kā malējais aizsargs, bet šodien viņš ir malējais pussargs. Malējais aizsargs ir Ostapenko, kurš savukārt lielāko daļu no savas karjeras ir spēlējis kā malējais pussargs vai pat kā uzbrucējs. Savukārt Liepājas komandai vārtos Dāvis Ošs ar 12. Numuru. Aizsardzības centrā divi senegālieši Mams Tīns numuru 44 un Bakarī Sanē numuru 24. Jurijs Mārte kreisajā malā ar 8. Numuru uz krekla un kapteiņa apseju labajā flangā Šeiks Faist numuru 13. Patīčuks iespēlē bumbu sodlaukumā nesekmīgi un bumba atpakaļ mājnieku rīcībā. Vidus līnijā Georgi Kuci ar 6. Numuru Liepājnieku komandas sastāvā, turpat arī Davids Samurkasovi numuru 88 un tuvāk uzbrukumam Danila Patīčuks ar 28. Numuru un pat brīžiem par uzbrucē kļūsta Patīčuks uzbrukuma gaitā. Savukārt flangos Liepājniekiem ir Roberts Veļķis ar 19. Numuru pa labi, pa kreisi Mustafa Djo ar 11. Ninu Nordanos smailē ar 7. Tamasa Pertijas vadītajā Kurzemes komandā. Dodo tik burtiski kļuva par tevu papildinājums viņam ģimenē. Liels notikums arī tie, kuri vēroja Liepājnieku maču Latvijas kausā pret Beitaru. Pamanīja, ka Liepājas futbolisti svinēja gūtos vārtus atderinot Bebeto žestu, proti šūpojot bērnu. Žests, kas vēl tika prezentēts 1994. Gada pasaules kausa izcīņā. Un Dodo atradās uz rezervistu suliņa un skatījās šos komandas biedru sveicienus. Apsveicam Dodo, apsveicam ar papildinājumu FK Liepāja ģimene, bet šodien komandas rezultīvākais spēlētājs izvēlējies nepapildināt savu gūto vārtu ražu, un ģimene arī, protams, ir vispirms. To mēs visi ļoti labi saprotam un atbalstām. Ninu Nordanus, līdz ar to tiek pie iespējas, viņš šo iespēju nopelnīja tieši kausa mačā, gūstot trīs vārtus pret otrās pēc ranga līgas vienību Beitars 7-0, Liepāja sakāva krietni vājākus pretiniekus, gan pēc CV, gan, protams, arī pēc sniegumā un pēc tā kā kurā līmenī spēlē ikdienā bija, tāpēc vārds vājāks, droši vien nebūs kaut kāds aizvainojums Beitar. Beitar pirmajā puslaikā pacīnījās, pat brīžiem tika līdz Liepājnieku vārtiem, bet tomēr klase ir klase. Un te var atzīmēt, ka Liepāja daudz maiņu veica otrajā puslaikā, un pēc tam, kad nomainīja pusi no laukuma spēlētājiem, īsti uzbrukumā nesekmējās, un ar vārtu gūšanu Liepāja bija ātri vien apstājās. Septiņi vārti vēl otrā puslaika sākumā tika gūti un pēc tam vairākas maiņas un tā arī rezultātu stablo nemainījās. Lai gan Liepājnieki teorētiski varēja arī pretendēt uz divciparu skaitu uz tablo un uz kādu vēsturi. Vēstures pārrakstīšana lielākajā sagrāvē. Šodien jāsaka, ka tāds diezgan jūtams vējš ir Salaspilī, kas skaidrs, ka varētu ietekmēt abas komandas, īpaši ņemot vairāk, ka gan Liepāja, gan Supernovā mīl spēlēt ar tālām piespēlēm, mīl izmantot vertikālo futbolu kā pamatu savam spēles plānam. Šodien gan pieļauju, ka Liepājai mazāk būs jāspēlē vertikāli, jo tomēr bumbas kontroli, instīva piederēs Liepājas komandai kā šīs spēles favorītē. Kuci gan diezgan tālu piespēli izpildā un arī varam piefiksēt. Kuci mēģina, bet vējš pat
gaisā pātrina šo bumbu. Iespējams, arī nokrišņi gaidāja mača gaitā tā vēl nedaudz par laikapstākļiem. Un arī par to, ka nekurš katrs varbūt izvēlas doties uz Salaspili, ja jau ne tie skaistākie un patīkamākie laikapstākļi solās būt pirmdienas vakarā. Augusta pēdējā spēlē Latvijas futbola virsīgā jābilst arī, un arī vispār Latvijas futbolā, jo diemžēl 31. augusts un konferences līgas kvalifikācijas play-off mači nepiedzīvos savu esamību Latvijas teritorijā. Ne Riga, ne Valmiera netika tālāk, un citas komandas spēlēs 31. augustā Eirokausu mačus. Ne? Viens no šiem mačiem netiks Latvijas teritorijā, tā kā apsveicam ar, varbūt ne apsveicam, bet tādu ar rūktumi jāpasaka, ka futbola vasara noslēdzas tieši šovakar, tieši šodien ar maču starp Supernova vienību un Liepāju. Tagad most lirikas cenšamies saprast, kā un kādā veidā centīsies arī Liepājnieki pamatā jau uzlauc Sancenšu aizsardzību. Un Daņīla Pateičuks viņa esamības sastāvā daļēji skaidrs, ka saistīt ar leģionāru limitu nav tik daudz pašmāju spēlētāju. Glebs Kļuškins, piemēram, ir ārpus pieteikuma, jo cietis viņš gūstot vārtu stukumā, pēc tam arī ietriecoties ar plecu vārtu stabā. Kļuškins ir ārpus pieteikuma jau trešo spēli pēc kārtas, bet tagad Patrikēja uz uzņem ātruma Patrikēja uz sodlaukumā. Tomēr liek viņam muguru Sanē un Oši. Dzēš, nu negluži ugunskrēku, bet sūta bumbu vienkārši projām. Labi nospēlē Patrikējevs un uz Tūrstienu nopelna savai komandai Dāvis Soši, kurš ir spēlējis Salaspilī. Viņš arī pirms spēles, kad devās iesaldīties, pateica trenerim, esmu spēlējis Spartaka rindās un zina, kāds ir šis zāliens, mākslīgais zāliens Salaspilī, pie kā arī jāpielāgojās Liepājas leģionāriem. Tagad bomba vārtu priekšā, tur Ndžiki. Miņins. Un Miņins ļoti augsti gaisā paceļ bombu, Ošam jāspēlē izgainā, un Dāvis Oši ir precīs. Trīs spēles jau virslīgā Dāvis aizvadīs Liepājas sastāvā katrā no šīm spēlēm ielaidis Hinus vārtus, bet jābilst arī, ka ir glābis komandu. Mačā pret Audu, piemēram, kad viņš tieši tikko bija atgriezies. Tur Oši palīdzēja pirmajā puslaikā īpaši nosargāt vārtus, neļaut Audai gūt vēl kādus vārtus. Ja Auda bija izvirzījusies vadībā ar 1-0 pirmajā puslaikā, varēja gūt arī vēl. Pēc tam divi noraidījumi un Liepājas atspēlēšanās jau otrā puslaika kompensācijas laikā. Miņins ir atpakaļ, Miņins nespēlēja pirms divām nedēļām pret RFS, tagad viņš atkal ir dzeltenajā kreklā, lai gan kluba prezidents Jānis Engels pagājušajā nedēļā izteicās, ka Miņins visticamāk drīzumā pievienosies kādai citai Latvijas komandai. Šādi noslēpumi no Jāņa Engeļa, bet redzam, ka Miņins ir pievienojies atkal Supernova vienībai un šodien ir pamats sastāvā ar kapteiņa Apsejo. Spruklis nogāši Dion. Kristians Spruklis arī nespēlēja pret RFS. Pirms divām nedēļām jābilst, ka izkrita Supernova komandai spēle pagājušajā nedēļā, jo pagājušajā nedēļā bija Latvijas kausa izcīņas mači, kur piedalījās sešas virslīgas un divas nākotnes līgas vienības. Supernova nebija starp tām sešām. Supernova meta arī Daugavpils. Un Jelgava meklēja variants, kā aizpildīt nedēļu bez spēlēm. Supernova spēlē divpusējo maču, neatradā pretinieci, bet, cik zinu, izlašu pārtraukumā Supernova gan. Sparingosies un sparingosies ar sastāvu ziņā šobrīd ļoti jaudīgo vienību no nākotnes līgas – Dinamo Rīga. Dinamo Rīga ļoti ir mainījusies pa vasaru. Tā skaitā paņēmusi Supernova audzēkni Markusu Kalniņu, kurš pirmajā mačā pret RFS dublieriem guvis četrus vārtus. Un pret šo komandu aizvadījis pārbaudes spēli izlases logā Supernova. Droši vien, ka kaut kur Rīgā, ja nu kādam būs vēlma, tad būs arī iespēja apmeklēt.
Patrikējevs atkal labajā flangā, viņš saņem bumbu. Maina mālu un tur Sanē izvirzās. Gribas teikt par tādu neparedzamības faktoru, statusu. Iedot vēš, kas pašlaik ir Salaspilī. Salaspilī arī laukums atrodas tādā brīvā laukā. Un vēju ļoti labi var sajust. Viņiens spēlē atpakaļ Alanām Eņu. Otrā spēle pamats sastāvā virslīgā Eņu. Pret RFS arī viņš nespēlē, bija traumēts. Patikējās Kūcija pakaļ viņam un Kūcija precīzi nospēlē izklupienā. Pieceļās atdot atpakaļ un tālā piespēlē uz kreiso malu, kur jo. Bet Eņu ir pirmais. Sprukulis atpakaļ. Pritikovskis. Kļūtās Pritikovskis piespēlē un var rasties moments Liepājai. Nē, nerodas. Nevis piespēle, bet sitiens sekoja. Šeiks Fais izvēlējās. Ātri. Nogādāt bumbu vārtos, bet rikošets un stūrstiens. Jurijs Matē tevi visus standartus tagad izpildē. Edvards Didenbergs jau ilgāku laiku ir ārai traumēts. Arī bijis operācija. Jurijs Matē atgriezies gan sastāvā, gan tagad arī pilda ļoti svarīgu lomu, izpildot standarta situācijas. Sanē. Centra aizsargs tagad flangā. Mēģina pacīnīties un saglabāt bumbu, bet Jevgens Terzi arī nospēlē sekmīgi. Un par Jevgenu Terzi un Denisu Pretikovski divi ukraiņi arī var atsaukties uz Jāņa Engeļa sarunu ar pāris kausiem kanāla veidotājām. Tad Engels sacīja, ka ja būtu saprotams, ka Supernova iepaliek un ir ļoti maz variantu izglābties un izmukt no pēdējās vietas, tad visdrīzāk ukraiņi netiktu paņemti sastāvā. Šāds bija teksts no Jāņa Engeļa. Tātad Pritikovskis Terzi šaubos, ka šos futbolistus Supernova rindās redzēsim arī nākotnē. Vārds nākotnē divās nozīmēs. Gan līga, gan arī tas, kas būs 2024. Gadā. Pēcpadsmitā minūte, nevar teikt, ka saugtsākais spēles temps, bet Supernova mēģina atbildēt ar pretsbrukumiem. Bija bīstams piegājiens no Patrikējeva, un arī tagad viņš ir gan aktīvs cīņā par bumbu. Tagad nokļūst pie Dāvja Oša. Oša, Meļķis un Patīčuks. Trīs latvieši šobrīd visi trīs komandā atnāca vasarā. Nu, vispār arī no tiem futbolistiem, kuri bija sezonas sākumā, šobrīd pamatsastāvā ir Mate, Nordanos un Kūcija. Tikai trīs spēlētāji, kuri Liepājnieku rindās spēlēja arī sezonas sākumā. Mate vēl pagājušās sezonas izskaņā pievienojās Liepājai. Pārējie astoņi atnāca jau vasarā. Samurkasovi piespēlē Meļķim. Meļķis tiek sagaidīts arī izklupienu. Samurkasovi vēlreiz tālā piespēle. Tālo piespēļu precitāte Klibo. Liepājai pirmajās minūtēs. Mate labi nospēlē individuāli. Centrējums uz tālo stabu. Sitiens un nē, nesanāk šeit bumbu raidīt vārtu. Rāmī. Vairāk pat prom no vārtiem. Tur Meļķis. Tīns. Un līdz Sanē bumba atgriežas un Supernova pilnā sastāvā savā laukuma pusē. Vēl viena tālā piespēle un vēlreiz bet paspēja tik šai bumbai klāt Fais. Bet nu tomēr tā bija šķērsojas gala līniju un signalizē par to spēles galvenā tiesneša palīgs Raimonds Tatriks. Bet atkārtojumā iepriekšējā epizode
kur, nu, ja sarežģīts sitiens kritienā. Nesnāca bumbu vārtu virzienā sūtīt vairāk prom no vārtiem bumba aizvedoja. Par tādu puslīdz bīstamu situāciju uzskatīsim, jo pie tā, ko šobrīd redzam, nav tā, ka daudz priecē komandas ar izgājieniem, momentiem, sitieniem. Standārtu nopelna Patrika Ejus, tālu izsta bumbu Kudrjavcevs, kurš ir atgriezies Supernova komandas vārtos. Sanāca, ka vienlaicīgi savainojās abi Supernova komandas vārtsargi Soloha un Kudrjavcevs, un tas notika tieši pirms otrā apļā spēles pret Liepāju. Uz to maču bija jāņem papildus rezerves. Vārtus sargāja Konstantīns Maculēvičs savā virsīgas debijā, ielaida divus vārtus. Tāt ielaida jau pirmajā minūtē. Nenospēlējot diezko pārliecinoši, pēc tam gan Maculēvičs atsevišķās epizodēs paglāba savu komandu. Un intriga bija līdz spēles beigām, bet tagad piespēles sodlaukumā, kur Ndziki sita ar galvu garām. Jevgens Terzi, Kristiāns Sprūklis, Jevgenijs Miņins un diezgan daudz spēlētāju, kuri var izpildīt standarta situācijas Supernova rindās. Darīt to plus mīnus līdzvērtīgi pēc kvalitātes un izpildījumā. Ravis Skrebels labajā flangā, Skrebelam ir jānosedz. Es pat teikšu bīstamākais Liepājas spēlētājs Mustafa Mamadu Dio. Dio ir spilgts, jo bieži vien pelna pārkāpumus arī soda laukumā, arī blakus tam, arī veido moments, arī pats dažus ir noslēdzis ar rezultīviem sitieniem. Un, protams, ir arī Meļķis, kurš guvis vārtus divu komandu rindās šīs sezonas gaitā, pieci vārti Robertam Meļķim. Un arī piecas rezultīvas piespēles. Uz divi vārti Latvijas kausa mačā pret metu astodaļu finālā. Matē gar vārtiem asa piespēlē un spiests iz bumbu projām uz Tapenko. Citādāk bumba būtu tikusi līdz Meļķim. Mate Meļķis vēl viena reize, kad Mate piespēlē no kreisās malas Meļķa virzienā šoreiz gan līdz Liepājas futbola audzēknim, bumba nav tikusi. Nu, arī Kūcī var izpildīt standarts. Šeit kopā ar Mati. Interesanta izspēle, bet pārāk. Kaut ko sarežģīti bija domājuši. Gruzijas un Ukrainas futbolisti mēģina aizskried un Žikī tagad sagaidāt nepatīkamus brīžus Liepājas aizsargiem, likt pastrādāt tiem. Patrika Ejus labajā flangā arī. Jāsaka, Patrika Ejus gana aktīvs pirmajās 20 minūtēs jau. Un jo, pakaļ bumba aizskrien līdz savai laukuma pusē. Nevar teikt, ka šobrīd Liepāja izskatās diezko pārliecinoši. Supernova vairāk kārt tikusi sakauta, sagrauta šajā sezonā. To iespēja arī netās jaudīgākās komandas, arī ne tikai top komandas, bet arī, piemēram, BFC Daugavpils šeit guva četrus. Tas gan bija vēl sezonas pirmajā pusē, kad Aleksandrs Kolinko komandu vadīja. Liepāja arī sezonas pirmajā pusē šeit guva sešus vārtus. Tiesa tur intriga turējās gana ilgi. 1-1 rezultāts bija pirmajā puslaikā, otrajā puslaikā rezultāts kļuva 2-3. Un Supernova bija iespēja arī panākt 3-3. Taču sakrita goli pēdējās 15 minūtēs. Daudz kļūdu Supernova vienībai aizsardzībā. 2-6, viena no rezultīvākajām. Pēc nāk pati rezultīvākā sezonas spēle. Lielākā sagrāva ir 7-0, bet tur bija 8 vārtu mačs. Liepājas sastāvā Gliebs Kļuškins guva divus vārtus, kamēr Supernova rindās izcēlās Roberts Krists jaunrais janvāris un Eduards Višņikovs. Višņikovs šodien rezervē. Jaunrais janvāris pārstāv jau pieminētos pa pāris kausiem.
Tamas Pērtija, protams, ja Bumbera tur viņam tuvāk malā tajā. Malā, kur spēlē Meļķis, kur spēlē Faista, paceļ balsi arī. Aicina cīnīties, saglabāt arī koncentrēšanos. Savas komandas futbols, un Liepājai vienkāršāks grafiks. Liepājai nebija sarežģīts pretinieks, kausa astotdaļa, ne, bet jau ceturtdaļa finālā. Tad arī var teikt, ka tādas divas nedēļas bez konkurēt spējīgām spēlēm. Arī jāieiet atpakaļ ritmā, bet no citas puses tas ritms atkal pārrausies līdz ar izlašu pārtraukumu. Sāksies jau šīs nedēļas izskaņā svētdien, kad izlašnieki pulsēsies, sasauks tos Dainis Kazakevičs. Ļoti tehniski nospēlē Tīns, savā laukuma pusē riskēja viņš jau arī baigi. Šeit tādāk izskriet vienatnē Miņins. Un tagad arī Miņins mēģinās aizskriet, vai vismaz aizskriet līdz bumbai, nevis aizskriet no pretinieka. Sanē bija labākā pozīcijā. Kucijā. Paklūp. Atkal krīt Kucijā, bet tomēr piespēlē dot pirms tam. Mate. Atkal Mate centās iespēlēt. Meļķim šoreiz nesekmējās. Un Nino Nordanus, jūsu ekrānos Nīderlandiešu uzbrucējs, tikai otro reizi šovasar. Viņš ir ticis starta sastāvā virslīgā. Bija pamatā viņš, protams, kausa mačā, tur gūstot hetrik. Bet virslīgā tikai astotā spēle startā, sešas reizes viņš bija pamatā pavasarī. Bet vasaras posmā tikai vienā mačā. Vai nu Dodo, arī Meļķis pārsvarā bija izvēles uzbrukumu smailē, plus Nordanus arī tika pazemināts līdz dublieru komandai. Spēlēja arī pret PPK, ir pa pāris kausiem komandu otrajā līgā, atkal Jāmin, kur Liepāja, tur arī pa pāris kausiem kaut kāda saistība. Stūrstiens, viņš pēc Stūrstiena izspēles Supernovā pirmā apļa mačā, guva vārtus pret Liepāju. Raudzīsim, vai arī šoreiz tas izdosies, jo augums nav Liepājas stiprā puse. Piespēle seko, sitiens, nē, šeit pārdotam ar bumba pāri galvai pret Ikovskiem. Jo ļoti labi arī kustējās sodlaukumā Supernovas spēlētāji. Šeit pret Ikovskis bija atbrīvojies, un nē, tomēr arī Faistor prata šo bumbu nospēlēt. Jeganis Miņins, vārts no stūra pieprasa, nedaudz ielīdzotē tribīnēs. Piespēle ir sitiens, un vēl viens mēģinājums akrobātiskā lēcienā. Uzsies no šeit bīstama spēle, fiksē uzreiz pārkāpumu. Vitalijs Spasonikovs pretsbrukumā nevar aizskat Liepāju. Cietis ir viens no senegāliešu centra aizsargiem. ...25 minūtes nospēlēts. Vispār šajā kārtā tāda tendence, ka komanda, kas uzvar maču, uzvar to ar vismaz divu vārtu pārsvaru un arī šo divu vārtu pārsvaru sasniedz diezgan agri. Audē jau pirmajā pusstundā bija 2-0, arī RFS diezgan ātri panāca 2-0. Jelgava otrajā puslaikā, otrā puslaika ievadā dabūja 2-0 savā labā. Vienīgais Rīga tikai galotnē prātā attīstīt savu pārākumu cīnoties pret čempioniem, kuri jau nolikuši savas pilnvaras tieši šajā kārtā. Sanē spēlējās priekšu Samurkasovī, turpat arī Meļķis un Kucijā. Pietrūkstās un Liepājas uzrukumiem. Kucijā neizskatās pārliecinoši, tāpēc mēģina arī viņu paprasingot. Miņins, arī Džiki, uzbrucējs no Kamerunas, 19 gadus vecais. Arī daļa no taktiskas, ja kāds spēlētājs nejūtas droši, tad
Viņam virsū aktīvāk skrien un meklē kļūtas tam spēlētājiem. Par kuci viņš ik pa brīdim bija paslīdējis, kaut kā nav izveidojis saķerēt šo laukumu. Pieši vien sauc un saka, ka diezgan mīksts ar šis mākslīgais laukums Salaspilī. Nevisai patīkami šeit spēlēt, tīpaši. Liepājniekiem, kuram šis nav mājas laukums. Bet tagad Patrikējevs! Patrikējevs sītu netrāpa Ivans Patrikējevs! Apspēlē piemānīja, sagaidīja, ka atliks bumba pie viņa un no izcils pozīcijas aizsit garām. Supernova 94. Numurs. Iespējams, arī daļai laukuma vaina, kurā nav nereize spēlējis savā karjerā tīns. Kļūdījās pozicionāli un Ivans Patrikējevs labākā iespēja šajā mačā. Pagaidām Supernova vienībai. Jaunais futbols, kurš šeit īstenībā diezgan daudz ir spēlējis pagājušā sezonā. Pārstāvot Salaspils komandu nākotnes līgā. Spēlēja arī Latvijas kausa astodaļa finālā pret Metu, kur bija 0-13. 2005. Gadā dzimušais futbolists, kuram pavisam drīz paliks 18. Augusta pēdējā dienā. Dzimšanas diena ir Patrikējeva. Iespēlu vārtu priekšā, Sprukulis norientējis. Iespēlu atpakaļ Samurkasovi. Varbūt pat rāgri to atzīmē, bet Supernova tikai divreiz šo sezonu ir pratusi nosargāt savus vārtus, neielaist. Un pēdējā reize bija vēl pirmajā aplī pret Valmieru 1-0 panākumā. Kausā arī Supernovā aizdīja tikai vienu maču pret to pašu Valmieru, bet izbraukumā un piekāpās ar 0-2, tāpēc tur sauso spēļu nebija. Tikai divi mači, kuros nesanāca ielaist. Ja precīzāk sanāca neielaist. Kas ir apsveicami un izdevās pareizai katram vārtsargam, Kudrevcevam un Solohem aizvadīt sauso spēli. Džiki pret Sanē. Atkal šis duels un pārkāp noteikumus Liepājnieku centra aizsargs. Viens no senegāliešu piecinieka, kuri ieradās vasaras vidū. Četri pamatsastāvā Dialo. Diezgan agri iedzīvojās savainojumā, protams, savā trešajā spēlē Liepājas sastāvā un ir ārpus pieteikumā. Denis Pretikolskis, Ukrainim sestais mačs virslīgā, un šodien arī nepārāk pārliecināšu Pretikolskis ir tieši piespēlē. Tieši šis elements viņam ik pa brīdim ir pieklibojis. Bet drošina savas komandas centra aizsargu vārtsargs Kudrjavcevs. Pārāvājas Krekla Patīčuku. Daņilam Patīčukam 28. Numurs. Viņš šo sezonu ir sarūktinājis Supernovu tieši šeit, Salaspilī. Spēlē, kas noslēdās neizšķirti 2-2. Patīčuks guva viens no saviem septiņiem vārtiem virslīgām. Būs arī pagājušs sezonu Patīčuks ar Spartaku te cīnījās pret Supernova vienību. Laba diagonālā piespēle. Matec ar viņu biežāk virza uzbrukumus, ja runājam par flangiem Liepāja. Mate un Patrikējevs. Patrikējevs pagaidām ļoti labi pamanāms. Palīdz viņš aizsardzībā Skrebelam. Tagad jāsaka, kad bez bumbas ir Supernovā un kad Liepāja piespiež, tad četri aizsargi pārtop par sešiem. Patrikējevs ar Raščevski arī ir malās. Vairāk aizsardzībā, nevis kā pussargi. Bet noteikti uz to arī uzsvars, jo Liepājai
flangi ir pamats, primārais ierods veidojot pozicionālos uzbrukumus, tur arī kvantitatīvi vairāk spēlētāji. Un tagad Dio tieši no kreisās malas raujās uz centru Sītu un Kudrjavs savus bumbu tver. Viens no retiņiem Liepājas komandas sitieņiem pirmajā puslaikā. Vēl jau vairāk sitiens vārtu Rami, Kudrjavs savu darbā mēs neredzam gandrīz. Tādā patiešām atbildīgā un smagā darbā, bet tagad augsts presings. Sodlaukumā divi Liepājas spēlētāji, bet tie galā augstsinīgi Pretikovskis. Piespēlē uz flangu un pārkāp noteikumu uz Fais, cīņā par bumbu ar Ostapenko. Ļoti augstsinīgi nospēlē pirms tam Pretikovskis. Piespēlē atkal netā izcilāka. Tomēr paveicās. Supernovek tur mazliet, bet bija apsteidzis Faju. Ostapenko un pārkāpa noteikumus senegālietis Fajam un Sanē. Jau 10. Mačs virslīgā. Jau diezgan daudz paspēja nospēlēt mūsu čempionātā senegālieši. Tīnam 8. Mačs, jo arī 10. Tātad arī maza jubileja. Liepājas vasaras jaunpienācējiem. Buma Liepājai, Kucija šeit kaut ko nevarēja saprast. Nevarēja saprast, kā rīkoties, kur bumus ist, kas notiek. Vai ir pauze, vai nav pauze. Ap mūs Gruzijas futbolists. Viņš paspēlēs arī savas valsts U21 izlasē. Eņo dodas uz priekšu, centra aizsargs Eņo. Eņo vēl līdz galām. Te tomēr pārspēks skaitlis pēc Sansenšiem. Bet Eņo ļoti gudri nospēlē, saprot, ka viņš ir izvirzījies no savas pozīcijas. Pārkāp noteikumus, lai Liepāja neskien pretsvarkumā. Un jau ir atpakaļ. Sprukulis šeit gan pārkāpuma nav. Sprukulis pret Patīčuku. Patīčukam pirmā spēle pamats sastāvā virslīgā. Otrā spēle virslīgā Liepājas sastāvā. Pirmā spēle virslīgā no... Arī jārunājam par startu, par sākumu sastāvu kopš 5. Jūnija. Kad Patīčuks Jelgavas komandai palīdzēja mājās pievaikt Valmieru ar 2-0. Var teikt, ka arī tajā mačā Patīčuks palīdzēja ne tikai Jelgavai, bet arī Liepājai un Audai. Komandām, kuras ar valmieriešiem cīnās par 3. 4. Vietu. Ja Tukums nesagādās pārsteigumus Latvijas kausā, tad... Viena tikai būs liekā no šī trīnieka. Pagaidām Liepājai ir viss izdevīgākajā situācija. Pirmkārt jau tāpēc, ka šodien esmu maču vēl, kamēr Auda un Valmiera šajā kārtā nospēlējušas. Otkārt arī kalendāra ziņā. Liepājai, es teikšu, ir izdevīgāks kalendārs nekā Sansensēm. Valmierai ļoti daudz maču izbraukumā rudenī. Bet Liepājai ir vēl papildus dzīvība, papildus iespēja caur Latvijas kausu kvalificēties Eirokausiem. Tiesa, tur visdrīzāk būs jāpievaic abi Rīgas grandi. Pusfinālā Rīga FC, turklāt izbraukumā. Un tad fināla mačs pret RFS un Tukuma pāra uzvarētāju. Valmiera un Auda no kausa ir izstājušās. Rīskants spēlē. Sprukulis un pēc tam pārkāp notiekumus Patrika Ejevs. Jā, atkal var teikt, ka viss pats plāna, kā mēdz atkārtot Tamas Spertiepus. Tagad Liepājai ir trīs uzvaras pēc kārtas visos turnīros. Smagas uzvaras bija par Tukumu un Daugavpili. Šī mēneša sākumā, 5. un 12. augustā, abos mačos 2-1. Abos mačos Liepājnieki bija nokļuvuši iedzinējos. Tamas Spertī arī pēc uzvaras par BFC sacīja, ka ja vēl šādas spēles turpināsies, tad būs problēmas ar veselību trenerim Tamasam. Pagaidām vērojot to, kas notiek, un arī raugoties uz rezultātu tablo, izskatās, ka arī šodien. Bez nerviem neiztiks Tamas Spertī un Liepāja, bet varbūt tagad... Jo! Jo! Varbūt parūpēs par trenera veselību un Raidabumbu vārtos 37. Minūtē. Veiksmīgi atlaca pie viņa bumba. Un senegālietis, kurš spīdēs iepriekšējos mačos,
Panāk 1-0 Liepājas labā. Nu, te gan uzreiz ārta palīdzība ir nepieciešama. Jo, bet kādam citam spēlētājam, kurš te ir cietas, skatāmies sadursmē. Un atlec bumba no Nordanasa pēdējo. Un uz saringā liec gūst savus trešos vārtus virstīgā. Nordanasam rezultīvu piespēle. Sit stūrītī, Kudrjavs jau saprot, ka viņam nav variantu. Un beidzot labā sitiena pozīcijā tikai Liepājas komandas spēlētājs un uzreiz Sorija. Jāzīmē, ka arī tur labi gaisā pacīnījās Patīčuks. Nordanus arī saulaicīgi atrada. Mustafa Arjo, tieši tagad jau vēlreiz īpaši pasakās Nīderlandietim par rezultīvu piespēlu. Jau guva vārtus arī Latvijas kausā. Tātad viņam jau ceturtie vārti šovasar. Pēc ierašanās Liepājā. Tomēr Nino Nordanusam šī ir otrā rezultīvā piespēle. Pareizi atceros, tad pirmā bija pašā pirmajā mačā Liepājā šajā sezonā. Izbraukumā pret Valmieru. Dāvis Oši savalda bumbu. Jau tuvojas pirmā puslaika noslēgums. Liepa ir panākusi vadību. Nevar teikt, ka rāda pārliecinošu sniegumu. Dominē. Jo arī Supernova ir bijušas iespējas, bijuši vairākas tūrstieni. Tagad zaudē bumbu Patīčuks, Sprukulis, spēlē uz malu, tur ir Raščevskis, paliks bumba mainiekiem. Skrien uzreiz atpakaļ aizsardzībā arī Dio, vārtu guvējs. Šeiks Fais vienkārši uz priekšu. Meņu varētu arī sagādāt dāvanu Sansanšiem. Supernova ļoti daudz dāvanas ir sagādājuši pretiniekiem šīs sezonas gaitā. 81 vārds jau ir ielēdusi komanda, kas mājas spēles aizvada Salaspilī. Jāsaka diezgan droša prognoze, ka sezonas beigās būs pāris simtam. Ielaisto vārtu Ailītē. Jo priekšā arī pārtaltā spēle pret Valmieru, priekšā arī, protams, vēl pareizē pret Rīga, pret RFS dueļi. Pret Rīga Skonto stadionā pareizi atcerās, jo tur vēl Supernova šos zonu nav spēlējis. Skaidrs, ka tur jebkurā sastāvā, jebkurā stāvoklī būs grūti izvarīties no daudziem ielaistiem vārtiem. Zeltam zilajiem. Tātad vienkārši matemātika, kas nodarbojas ar mūsu prātu asināšanu. Raugoties futbola mačus, kur citas sporta samusības pareitināt, kas tad būs, cik tad punkti, cik tad vārti. Supernova arī var reitināt Supernova atbalstītāji, futbolisti, nezinu, treneri, cik vēl ir jānospēlē, cik vēl jāzaudē, lai zaudētu pat teorētiskas izvadas izrāpies no desmitās vietas. Tās izkopjams pret Meļķi un pret Tikovskas. Jābalst otrajā spēlē pats kārts, jau pret Tikovskas ar šādu asu izkopjienu izceļās laukuma vidu mačā pret RFS, pret Tikovskas. Otrā puslaika sākumā ielidoja kājās Marešam, un tas tad, protams, teikšu uz tiešo sarkano kartīti nospēlēja Pretikovskis. Šeit nē, sarkanā nebūtu nē, bet dzeltenā arī absolūti pelnīta tīrākā dzeltenā Ukrainam Pretikovskim jau trešais brīdinājums, lai gan viņš tikai nesen ieradās komandā un netik daudz spēļu ir aizvadījis. Šestā spēle un trešā dzeltenā kartīte. Sezonas pirmajā pusē. Viss Lietuvā.
Kuciem. Spēlē pa kreisi, Mate. Liepāja atkal ir pirmā guvusi vārds. Īstenībā tas sen nav notikts. Liepāja arī diezgan daudz ielaiž un regulāri ielaiž katrā. Gandrīz katrā spēlē sen nav nospēlējusi sausā. Un šeit otrie vārti iekrīt. Neveikli nospēlē savu vārtu priekšā Supernova un Daņila Patīčūks. Otrā spēle Liepājas sastāvā un otrais vārtu gums. Piespēle no labā flanga. Tur nevisai sekmīgs bija Pretikovskis. Galu galā viss noslēdzas ar Liepājai patīkamu scenāriju. Raugāmies Murkasovī piespēlē pa labi Fājam. Šeit kļūdās Pretikovskis un pēc tam bumbu vārtos pielabo Daņila Patīčūks. Ļoti viegli vārti, jau 8. Vārti Patīčūkam sezonā. Trašķēvskis tikmēr pamet laukumu un tieši no viņa malas atnāca vārtu zaudējums. Un Rašķēvska vietā kreisajā malā. Futbols, kurš es teikšu vairāk, tomēr tendēts uz uzbrukumiem, cik nu sanāca viņu pavērot dažos mačos, tas ir nigērietis Grants Williams. Varbūt netik ātrs kā brāļi Williams no Atletika Bilbao, bet arī. Pieļauju, ka viņam būs iespējas aizskriet vai sacensties ātrumā ar Liepājas komandas aizsargiem. 44. Minūte 2-0 Liepāja vadībā. Un nevar vēl teikt garantēt 3 punkti, bet ļoti plašs solis tam ir spērts. Garantēt varēja Nordanas, ja nebūtu Supernova komandai vārtos Kudrjavcevs, kurš skaistā lēcienā glāb. Pirmais kārtīgais seivs Kudrjavcevam šodien spēlē. Pēc Sanino Nordanas izpildītā sitiena. Raugājamies atkārtojumā. Labi trāpīja pa bumbu Nīderlandietis, kurš savas valsts zemākajās līgās ir spēlējis, augstākajā līgā nē. Arī otrajā pēc ranga līgā Esta divīzija nav spēlējis. Bet šajā mačā atzīmējies ar rezultīvu piespēli. Centrējums vārtu priekšā, Tīns ar galvu pāri vārtiem. Jau pieprasa Dio skriet atpakaļ aizsardzībām, vairāk pieskatīt, biežāk pieskatīt Patrikēvu, jo Patrikēvam bija bīstamākā vārtu gūšanas iespēja Supernova rindās, vēl pie rezultāta 0-0. No ļoti izdevīgas pozīcijas netrāpīja Ivans Patrikējevs vārtos. Kompensācijas laiks noteikti būs vismaz viena minūte un arī nevairāk par vienu minūti, jo diži paužu nebija. Tagad arī gūtos vārtus un svinības pēc gūtajiem vārtiem reiķina tiesneši pieskaita klāt. Un par katriem gūtiem vārtiem un svinībām pēc tiem pa pusminūtei sanāk viena, jo nu, tiešām bumba visu laiku ir spēlē, nav bijušas ne traumas, nekas. Cits arī maiņa notika ļoti operatīvi brīdī, kad Liepāja vēl atradās pēc gūtiem vārtiem Sansenšu laukuma pusē, var teikt. Simboliski pasvinējušos gūtos vārtus. Bet uzbrukumā pirmo pustaiku cenšas noslēgt mainieki. Jevgenijs Miņins. Piespēlēja Viljamsam šeit skaists līdaciņas lēciens no Faja. Džiki, bumbu savāds, Viljams. Viljams iet sodlaukumā piespēl gar vārtiem. Stūrstiens nesekos un sekos tagad Cvilpe, kas aizsūta abas komandas uz ķērtuvēm. Aizsūta komandas pārtraukumā. Ar 2-0 Liepā ir vadībā, lai gan nebija tas pārliecinošākais sniegums, nebija momentu kaudze, bet savas iespējas tuvākajā pustaika galotnē sagaidīja viesi. Mustafa Dio 37. Minūtē un Daņila Patīčūks no vārtu priekšas. Pirmā puslaika galotnē raidīja bumbu mērķī 2-0.
Liepāja pagaidām dara visu, lai aizvestu 3 punktus no Salaspils. Vai būs kādi brīnumi, to mums pat atkārtojumā arī gūtos vārtus. Nino Nordanus pagaidām vēl nav atzīmējies ar precīzu sitienu šajā mečā. Tomēr viņam bijis labs moments, nu pat arī redzējām to atkārtojumu un arī rezultīvu piespēli pie pirmajiem gūtajiem vārtiem. Puslaiks numur 2. Šajā mačā tūlīt arī varēs sākties. Vitalijs Spasionikovs spēles galvenais tiesnesis sūtīs komandas. Nodarboties ar futbolu vēl 45 un nedaudz arī plus minūtes. Atgādināšu abu vienību sastāvus uzreiz. Viečslavs Kudrjavcevs vārtos supernovai, tagad viņš arī ar bumbu. Divi centra aizsargi, Denis Pretikovskis un Alans Iņu. Aizsardzības malās Arturs Ostapenko pa kreisi un pa labi Raivis Skrebels. Centra pussargi Kristians Sprukulis, kā izteikts, balsts. Nedaudz augstāk darbojas komandas kapteins Jevgeņis Miņins un Jevgens Terzi. Kreisajā flangā tagad ar bumbu arī Grants Williams, leģionārs no Nigērijas, bet labajā malā Supernovas komandā darbojas Ivans Patrikējevs, kuram bija vislabākā vārtu gūšanas iespēja pirmajā puslaikā. Smailē, Rostāns un Džiki, 19-garīgais kamerūnietis. Terzī tiek līdz sodlaukumam, viņa sitiens bloķēts. Turpinās uzbrukums. Miņins pagaidām nav tik daudz sāsinājis, nav vēl arī sitis pa vārtiem no distances. Liepāja arī svarīgs uzdevums nepieļaut tiešos brīvstienus sitiena attālumā. Ja Miņins tos ļoti labi realizē. Skrēbēls piespēl sodlaukumā, cīnās Williams ar Fājo un Stūrstiens nebūs tomēr par labu Supernova vienībai. Tāpēc arī tagad nosaukšu Liepājas komandas sastāvu, bet jāsaka apņēmīgi un aktīvi. Otro puslaiku sāka mainieki ar uzbrukumiem, ar mēģinājumiem, piegājieniem. Davisošu vārtos Liepājai. Aizsardzībā pa kreisi Jurijs Mateviņš, komandas kapteins, pa labi Šeiks Fais, viņam rezultīvu piespēli pirmajā puslaikā. Mams Tīns un Bakarīsa, ne, divi senegālieši centra aizsargi. Patīčuks labi iespēlē bumbu uz malu, Djo saglabā bumbu laukumā, Ostapenko kļūdās, Patīčuks garam vārtiem. Ostapenko tieši uz kājas Patīčukam bumbu nometa. Daniela Patīčuks skaidrs, ka ir pārliecināts. Pēc diviem gūtiem vārtiem divās spēlēs Liepājas rindās. Uzreiz izvēlējās sist, bet aizsita bumbu pāri vārtiem. Nelielā savainojumā iedzīvojies Dio. Viņam nepieciešama palīdzība, bet es pabeigšu ar Liepājas sastāvu. Vidū Gruziņi, Georgi Kucija un Davids Samurkasovi. Nedaudz augstāk darbojas Daniela Patīčuks. Flangos pa kreisi Dio, kuram tagad sniedz palīdzību pa labi Meļķis. Roberts Meļķis un smailē Nino Nordanus. Tamas Spertie, Liepājas komandas galvenais treneris. Sergejs Golubevs vada Supernova vienību. Golubevs pret Pertiju. Virslīgā iepriekš arī bija tikušies. Piemēram, kad Pertija trenēja Skonto, bet Golubevs vadīja FK Jelgava komandu. Tad viņiem bija arī dueli kā galvenajiem treneriem. Un, protams, arī ilgu laiku Golubevs Latvijas futbolā, arī Pertija. Speciālisti, kuri pazīst viens otru gana labi. Jo pagaidām pamata laukumu un neizskatās, ka kaut kas nopietns būtu atgadījies. Visdrīzāk atgriezīsies atpakaļ. Liepājai ir pilns rezervistu sūliņš, 9 rezervisti, ieskaitot vārtsargu Sanikidzi. Noteikti arī kādā brīdī redzēsim sastāvu rotācijas arī Supernova vienībai. Jau viena maiņa ir bijusi pirmā puslaika izskaņā. Oļģetu Rašķēvski kreisajā flangā nomainīja Williams. Patīčuks spēlē uz priekšu, tur ir Djo. Patīčukam tagad divi vārti Liepājas sastāvā, vēl bija 6 precīzi sitieni Jelgavnieku rindās, 8 vārti. Ļoti zolīda statistika Danilam Patīčukam, jāatgadina, ka Patīčukam tikai 20 gadi. Virslīgā viņš debitē pagājušu sezonu, Jūrmalas Spartaka rindās. Tad pirmā patiešām pilnvērtīgā sezona Virslīgā Patīčukam ir šī. Gan komandas maiņa, gan vidas maiņa un tagad arī pēc traumas, kuras viņš ārstējās vasarā un tāpēc arī nespēlēja jūlija mačos.
vēl izlaida dažas spēles. Tikko pievienojoties Liepājai, Patričuks bombardē. Iespēja tagad arī pārsteigt ar tiešo brīvstienu. Mate un Kūcija arī. Matesī, un labs sitiens, tikai mazliet pāri vārtiem. Tad bumbai trajektorija bija vairāk kā piezemējās tā. Varēja piezemēties arī aiz muguras un tieši zem vārtu pārlikniem. Mazliet precīzāks būtu Jurijs Mate. Pagājuši gan šajā pašā stadionā šajos pašos vārtos Mates tautietis Jurijs Terzī, nebūt Jevgens Terzī, guva vārtus fantastisku talšā vienu. Arī realizējot tiešā brīvstienas situāciju. Tiesā pēc tam tāpat Supernova tajā mačā piedzīvoja zaudējumu pret Spartu, ko pareizi atceros. Viena no skaistākajiem pagājušās sezonas vārtiem. Ciedis ir Viljams. Pieskrien viņam klāt Vitalijs Pasonikovs tiesnes, kurš savainojuma dēļ pavasara mačos strādāja tikai kā vārtiesnesis, pēc tam kā ceturtais tiesnesis un tikai pavasara beigās atgriezās laukumā. Tagad jau astotais mačs Pasonikovam šo sezonu kā galvenajam tiesnesim virslīgā. Tiesājas Jūlijā Rīga maču pret Liepāju. Arī Supernova divreiz ir tiesājis šo sezonu. Un tiesājis arī vēsturisko čempionlīgas maču, vēsturisko Latvijai. Mačs starp Lincoln Radims un Karabahu čempionlīgas kvalifikācijas spēle, kurā gan laukuma tiesneši, gan var tiesneši bija latvieši. Pirmā šāda spēle, pagaidām arī vienīgā, kur latvieši gan tiesā, gan arī palīdz tiesāt esot pie ekrāniem. Liepāja šo zonu ar vāra draudzējas virslīgā. Liepājai vāra vairāk kārt ir palīdzējis atrisināt situācijas strīdīgās sodlaukumā vai saistībā ar noraidījumiem. Proti vāra bieži vien ir iesaistījies spēlē un lēmumi bijuši par labu Liepājai. 5 vai 6 reizes, ja pareizi saprotu, kā ir skaitījuši tiesāšanas cienītāji, vairāk kuri koncentrējas arī. Niansem. Tu Liepāja no var esamības mačos rieguvēt. Nu, tiesa, šodienas mačā var nav un Salaspils stadionā, cik saprotu, arī var ierīkot ir sarežģītāk nekā citviet. Plus arī nākama sezona iespējams šeit. Arī var vispār neradīsies nepieciešamība vest, jo virslīgas arī varētu arī nebūt Salaspils pilsētas stadionā. Viljams kreisajā malā, nu tagad biežāk arī Liepāja ļauj pakontrolēt un iedot bumbu Sancenšiem. Pirmajā puslaikā, kad es teikšu, Liepāja tomēr bija pārsvars bumbas kontrolē. Tu kaut kā ilgi nevarēja saprast, ko darīt, kur, cik bumbas ir laukumā, kuru tad ir jāmet projām. Iesaistījās Pasonikovs nosvilpa, teica, lūgums atbrīvot laukumu no liekās bumbas. Fais diezgan tālu izmet auto. Šeikam Fajam starp citu pirmais rezultativitātes punkts šo sezonu virslīgā. Tieši viņš piespēlējas bumbas sodlaukumā. Situācijā, kad Patīčuks panāca 2-0, nu, tur jāsaka paldies Pritikovskim, kurš nespēja pārtvert to piespēli, lai gan viņam bija visas iespējas. Patīčukam viegls vārtu gums. Viegls tādā ziņā, ka pati situācija bumba atlaciņam vārtu priekšā, vajadzēja tikai trāpīt. Tā jau, protams, var pasniegt, ka Patīčuks visu dzīvi ir strādājis un trenējies, lai gūtu šos vārtus un palīdzētu savai komandai cīņā par virslīgas medaļām. Šobrīd tieši trešā vieta ir galvenā aktualitāte un tas, par ko cīnās Liepāja. Un tikpat līdzvērtīgi Liepāja cīnās Latvijas kausā. 20. Septembrī Skonto stadionā 7. Vakarā jau laiks ir zināms. Liepāja pusfinālā tiksies ar Riga FC. Mēģinās vēl vienu reizi tikt līdz Latvijas kausa izšķirošajai spēlē. FK Liepāja kopš 2014. Gada ik pa brīdim ir viesojusies Latvijas kausa finālos un arī divreiz tajos ir uzvarējusi.
Vienreiz arī Tamaza Pertijas varībā. Tā joprojām ir vienīgā Pertijas nopietnā trofē Latvijā. Apsteidz uz Sanē Ndžiki. Iespēlēs Murkasovijas. Murkasovijas liktas pieskariens nebats bija patīčuks. Protams, tālā piespēlē un oši izgajienā nospēlē precīzi. 10 minūtes nospēlēts otrajā puslaikā. Supernovai aktīvs sākums šim puslaikam, bet tomēr līdz nopietniem draudiem oša sargātiem vārtiem mānieki netika. Patīčuks mēļķiem. Laba saspēle, mēģis viens pret diviem, bet nokontrolē bumbu. Ir ārā no sudlaukuma, izklupienā lec Sprukulis. Sprukulis šosom jau ir sakrājis. Četras zeltnās kārtītes, izlaida maču pret RFS. 13. augustā. Tagad pirmā spēle Sprukulam virslīgā kopš 6. augustajā. Trīs nedēļas, un ar to, ka tu dabūti zeltnā kārtīte un komandai vēl nav jāspēlē. Nedēļu. Tad sanāk, ka diskvalifikācija var maksāt diezgan dārgi. Nu, to mēs arī ļoti labi iemācījāmies, kad virslīgā bija nepārskaitas komandām. Bija 9 komandas vienu sezonu, bija sezonas ar 7 komandām. Lai gan sākotnēji neviens nebija iedomājies, ka ar 7 var pabeigt čempionātu. Un tad tur arī kādai komandai nācās izlaist. Divas nedēļas, pat divi ar pusi. Nespēlēt gaidīt, kamēr pienāks kārta. Kamēr kalendārs atļaus. Atstājumu laukumu no Samurkasovī. Cits gruzīns, kurš atnāca vasarā. Tā, definēsim jau gruzīni netrūkst Liepājā. Skovar Vašīli ir rezervē. Tagad mēļķis, labs gājiens, piespēlē Eņu pārtver. Diezgan labi no flanga arī uz vidu pavilka bumbu mēļķis. Labu ātrumu bija paņēmis un piespēlējis iekšā sodlaukumā, kur skrēja. Jo. Liepā izskatās, ka gatavo pirmās maiņas. Šajā mačā rezultāts 2-0. Var atļauties arī nedaudz parotēt. Varbūt arī kaut kur uzriskēt. Bet divu vārtu pārsvars vēl nav tas, pie kā var justies droši. Paprasiet Audai. Audai 2-0 rezultāts jau izraisa nepatīkamas reakcijas organismam. Gluži kā Jurģim Kalnam. Raugoties uz atsevišķām Valmieras spēlēm. Liepā gan divu vārtu pārsvaru šosson nav izlaidusi. Gan ir bijušas spēles pret metu, piemēram, 2-2, 3-2. Tomēr galu galā viss beidzās par labu Liepājā. Dubulta maiņa būs viesiem. Kādā no tuvākajām pauzēm, bet raugāmies, ko iespējas Supernova tagad uzbrukumā. Labs moments var izveidoties, un Džiki apgriežas, piespēlē, vāji piespēlē Džiki. Te atkal liels nopelns Patrikējvam, kurš nospēlē izcili, piespēlē Džiki, bet kamerūnietis nenorientējās, un tagad jau pārkāp noteikumus miņins dabūt zeltno kartīti. No potenciāli gutiem vārtiem Supernova noslēdz ar Miņina brīdinājuma. Lūk šeit izdomāja apgriezties un vēl piespēlēt tālāk komandas biedram Džiki Terzijā. Nu, Terzija ir labs sitiens, viņš varētu trāpīt jā, no šādas distances. Tomēr vāja piespēle. Džiki arī nav tā, ka daudz viņš ir bijis šeit salaspēlē. Varbūt arī tāpēc viņš nav aprēķinājis, cik spēcīgi ir jādot, lai bumba atnāktu līdz partnerim. Aleksejs Grieznovs nāk laukumā Samurkasovī vietā un vēl viena maiņa Roberta Meļķa vietā Jānis Grīnbergs. Divi pašmājas spēlētāji tagad ir nākuši laukumā.
tagad jau ir četri latvieši sastāvā Liepājai. Grīnbergs laukuma vidū. Un labajā flangā visdrīzāk tagad dosies spēlēt Jānis Grīnbergs, kurš dažādās pozīcijās šozon ir bijis pēdējos mačos biežāk Tamas Pertī viņu liek kā centra pussargu. Bet, nu, tur neteikšu, ka kādā no spēlēm Grīnbergs ir bijis pārliecinošs. Tomēr viņš ir visu karjeru bijis flanga spēlētājs, malējais pussargs, dažreiz malējais aizsargs un arī tagad Jānis Grīnbergs dodas uz labo malu. Stunda ir aizvadīta, pirmās izmaiņas Liepājas sastāvā. Interesanti, ka šodien, nu es interesanti, bet vienkārši ir jāatzīmē. Fakts, ka šodien rezervē atkal ir Markus Kruglavs, ilgāku laiku viņš bija sarps pieteikuma. Maz arī spēlējis, bet nu tomēr Kruglavs pavasarī bija Liepājas sastāvā, nāca uz maiņu pirmsezonā arī. Tad dažās spēlēs bijis kapēns. Tagad ir pieteikumā, tāpat kā virsīgā vēl nedebitējušais Miks Grasmanis Laš. Sprukulis virzas bumbu un spēle uz labo malu, kur Patrik Ejaus sitiens! Labs sitiens, tur arī varēja cerēt uz rikošetu! Dāvis Soši glāb. Patrik Ejuma ļoti laba spēle. Viņiem atrasta pozīciju. To jau arī iepriekš uzsvēru, komentējot Supernovas spēles. Manā izpratnē arī, cik ir redzēts jaunas izlasēs, Patrik Ejus ir vairāk flanga spēlētājs, nevis centra pussargs, kur viņu centās likt Aleksandrs Korinko. Bet, protams, Patrik Ejus vēl ir jauns, viņam tikai 17 gadi, tūlīt būs jau 18. Te vēl daudz, kas var pamainīties, vēl daudz, ko var samācīt viņam. Pārmācīt, pārstruktūrēt, varbūt nedz vārtsargam, bet nu tomēr vēl varētu būt pavērsiet Patrik Ejva gaitā skat karjerā. Griaznovs iesaistās cīņā. Griaznovam bija ļoti nepatīkama epizode un trauma mačā pret Audo, kad ielidoja viņam kājās Daniels Limbaševs. Limbaševs arī dabūja par to tiešo sarkano kartīti. Griaznovs atpakaļ irindā. Nāk laukumā uz pusstundu šobrīd. Patīčuks labi bumbu saglabā. Piespēlu uzbrucējam Nordano Sargālu novēt bumbu. Tur nav neviena no partneriem. Patīčuks tur pirms tam pats cīnījās par bumbu zemāk. Laba saspēlē. Patrik Ejaus aizgājas vairāk pa kreisi. Viljams pret Faju. Fajs tiek muguru un bumbu dabū savai komandai. Vai nē, tomēr stūrstiens. Šķiet, ka Fajs šeit nokontrolē situāciju līdz galam, bet jā, šeit saprotam, ka nē. Stūrstiens Supernovā vienībai vēl ir iespējas, protams, vēl ir iespējas. Maņiekiem atgriezties spēlē, vēl ir gana daudz laika. Tikai 64. Minūte ir sākusies. Grants Viljams. Tagad viņš izpildīs stūra sitienu. Laba piespēlē, cīņa par bumbu gaisā, Ošam jādodas ārā, jāsaka bumbu projām, vēlreiz Viljams, pārāk spēcīgi, un uz atpakaļu vairāk tas bija, skrien pretsbrukumām Dio, aptur viņu Enjo. Interesants lēmums no Viljams, abas mazvai norganizē savai. Ne, bet pretinieka komandai pretuzbrukumu. Pavēdzās, ka tur tikai viens pats Dio nebija vēl kāds blakus. Viņš arī būtu skrējis uz priekšu. Minēja par vēju, tagad nav tik daudz. Un nav tik spēcīgs vējuši otrajā pustaikā, nevar just vairs. Salīti arī spītā. Galu galā patīkami laiku stāk. Fais, Nordanus,
Nordanos dodas uz sitienu griepiņš, tur gūt vārtus nav, tas viņam daudz sanācis Latvijā, ja neskaita maču pret Beitaru. Un virslīgā Nino Nordanosam trīs vārtu gūmi. Terzi, Patrika Eivam, uzreiz uzmanība, uzreiz bīstami, uzreiz kaut kas interesants var notikt. Viņins, Patrikējevs apgriežas bumbus saglabā, jā, pārkāpma nav. Patrikējevs pret viņu griaznos. Ostapenko iespēlē soda laukumā viltīgi un tomēr saglabā bumbu supernovā. Williams piespēlē un tur īsti nebija. Kāds no komandas bietiem. Vispār jābilst, ka supernovā rezervē ir Oleks Laizāns un Edvards Višķikovs. Un par to tieši tagad atcerās Sergejs Golubevs trīs kāršā maiņa būs maiņiekiem. Šķiet, ka Laizāns, Višķikovs un arī Luāls nāks laukumā. Jūt Sergejs Golubevs, ka šodien vēl nekas nav beidzies un ka var mēģināt iedabūt bumbu vārtos un tāpēc maiņas, kas ar tendētis uz uzbrukumu. Kļūdās piespēlē Grēznavs pārtver bumbu. Savāds Viljams. Eņo. Ja es būtu tam spērties, diez vai būtu ties ko apmierināts ar spēles kvalitāti, raugoties uz pilnu ainu, uz to, kas ir noticis. Jā, labi, ka komanda guva divus vārtus, un tas iespējams pagaidām ir vienīgais labums. Un vienīgais pozitīvais, ko Liepājai var atzīmēt šodienas mačā. Jā, šeit parāva aiz muguras, aiz krekla. Nogāza Sansens Pretikovski Nino Nordanos. Kārtīts gan nav, bet tagad gan ir maiņas. Jevgenijs Miņins, es teikšu, šodien nebija viņš savā labākajā formā un sniegumā. Nodot Miņins kapteiņa apseju Laizānam. Oleks Laizāns nāk Miņina vietā un Luāls iesaistās Padrikeiva vietā un vēl viens futbols, kurš pamet laukumu un visdrīzāk jau Džiki, ja tomēr divi uzbrucēji nāk laukumā. Nē, tomēr Terzi nāk nost un Patrikejevs. Terzi Miņins nost, Luāls, Višņikovs un Laizāns nāk iekšā. Un viņa vietā laukumā deviens spēlētājs numur 9. Divi uzbrucēji visdrīzāk. Džiki un Višņikovs, Luāls palabi, lagad rīzāk nodas. To tagad sapratīsim, bet vispirms standarta situācija. Pretikovskis soda bumbas soda laukumā, tur uzreiz vairāk spēlētēja dzeltnījos kreklos, moments var rāsties. Un šeit arī pretsvarkumā var iekrist supernovā. Labi pietur bumbu Liepāja, Grinbergs uz mālu dodas cīņā. Tagad jāsradā aizsardzībā. Stājs, izsit bumbu prom pļava. Un tagad cenšamies saprast, kas ir mainījies. No aizsardzības līnijā tas pats četrnieks. Vidu Laizāns. Laizāns un Sprukulis. Un Džiki tagad diezgan zemu dodas pakaļ bumbai. Tagad jāskan atpakaļ. Luāls arī palīdz aizsardzības darbībās. Bet kopumā tas sastāvs, kas pašlaik ir diezgan tendēts uz uzbrukumu supernovu vienībai. Tad 4-2-3-1, kur flangos ir Williams un Luāls. Priekšā Džiki un Višņikovs. Un Višņikovs, kā izteikt, smēls uzbrucējs. Tā mēs šobrīd definēsim. Arī Laizāns tuvāk uzbrukumam. Tur viņam ir jābūt ar savu leģendāro vairāk kārt aprunāto talsetienu. Pagājušas sezonas šeit Salaspilī Laizāns bija izcēlēs ar pārstu skaistiem talsetieniem Sparta karindās. Tiešo brīvstienu realizējas. 10. minūtē ar
Sprukulim brīdinājums, bet Liepājai maiņā Nino Nordanus atstāja laukumu. Vispār tā ir reakcija uz Supernovas maiņām, es teikšu, jo tur nāk arī augumā ražinājis aizsargs, pussargs un uzbrucējis trijās personās, ne, bet vienā personā trīs lomas, trīs identitātes Andrijs Staniņš. Es spēlēju, viņš tagad nāk uzbrukumā. Nē, viņš nāk aizsardzībā. Jā, nāk aizsardzībā kā trešais. Staničs. Un Kucijas vietā Skovrebā Švilī. Nē, tomēr Staničs kā pussargs. Un uzbrukumā tagad izvirzīts ir Patīčuks. Struktūra paliek, jā, flangos Grinbergs ar Djo, bet Patīčuks smailē. Un Staničs kā balsts. Staničs, lai neutralizētu Višņakovu, kuram ir augums, kuram ir spēks. Patīčuks uzbrukumā ir spēlējis arī šajā sezonā pie Ervīna Pērkona. Ik pa brīdim attapās Smailis uzbrucē lomā. Tāpēc tas nav nekas jauns un pārsteidzošs. Arī šodien, kad komandai bija bumba, bija brīži, kad Patīčuks kā otrais uzvarcies palīgā Nordanusam devās. Tālā piespēle Williamsam. Williams flangā. Labi, centās piespēlēt Laizānam. Laizāns Višņikovs atkal nāk uz maiņu. Vienā no preses konferencēm Sergejs Golubevs teica, ka nav tik labā formā šie divi. Pieredzējušie spēlētāji un vērtīgāk jau viņus sūtīt uz maiņu, lai viņi palīdz galotnē. Iespējams izcīnīt rezultātu, nevis sūtīt pirmajā puslaikā un dot viņam spēlēt daļu otrā puslaikā un pēc tam mainīt nost, tad tie vairs nevar. Negluži paskriet, bet būt palīgiem, pilnvērtīgiem. Cīnās Williams, nedaudz pārcenšās pārkāp noteikumus uzbrukumā Nigērietis. Laiks vēl ir, bet Supernovai obligāti jāgūst vārti tuvākajās minūtēs, lai vēl pacīnītos. Virslīgas vēsturēs seši mači ir bijuši starp Liepāju un Supernovu. Supernova virslīgā debitē tieši ar izbraukumu maču pret Liepājniekiem zaudē ar 1-3. Ričards Rullis tajā spēlē go vēsturiskos Supernova pirmos vārtus virslīgā. Bijis arī viens neišķirts pagājušas sezona, tepat Salaspilī 2-2. Abus vārtus Supernova rindās go Marko Regža. Grinbergs, pas bija sitiens, Kudrjavcevs, ko šeit izdomā. Labi, tur bija arī aizmugurē Patīčuks, jā, te priekšā Kudrjavcevam paskrien. Nedaudz viltības, nedaudz pakavēja laiku, bet Kudrjavcevs tur arī nepārliecinoši sākumā bumbu nenofiksē. Tāpēc arī Patīčuks spēlē līdz galam. Bet viņu nekādu pretenziju šeit riskanti piespēlu atpakaļ, tomēr saglabā bumbu. Uz bez mazvai laukuma gala līnijas Enju. Grinbergs. Pārāk teatrāli viņš krita šeit, palicās. Pārkāpuma nav. Kļūdās piespēlē Luāls. Dienvidu Sudānas U23 izlases spēlētājs, kā mēs arī pirms spēles noskaidrojam. Kurš ir lepts par savas basketbola izlases uzvaru šorien mačā pret Ķīnu pasaules kausa debijā. Vitikovskis. Var paklausīties tam uz apvērtību, kurš, protams, uzreiz. Pieprasa arī pres, lai Supernova nejustos tik pārliecinoši un neveidot uzbrukumus, jo vēlreiz izcelsim, ka uzbrukuma plāna spēlētāji ir kļuvis vairāk. Mainieka komandas rindās tagad un arī riskē vairāk Supernova, atstājot brīvās zonas. Laizāns, Williams un Ostapenko kreisajā malā. Ostapenko viņam uzreiz virsū Grinbergs. Laizāns vēlreiz, piespēlē pa kreisi, Ostapenko,
Ostapenko griež bumbustālo stābu, un tas pat drīzāk bija sitiens. Nevis piespēle Artūra Ostapenko gadījumā. Un bumba Liepājniekiem. Četras maiņas ir veicis Sergejs Golubevs, arī Tamas Pērtie tikpat. Un vēl ar rezervē Supernova vienībai Arķoms Černovs, Rikardo Jagodinskis un Kirils Arķomovs. Tāpat kā vārdsargs Rudolfs Oskars Soloha, kurš savulaik pie Tamasa Pērtīs spēlējis Valmiera FC. Savukārt Liepājai vēl rezervē ir Davids Adāns, Sakses Makanžola, Markus Kruglauš un Miks Grasmanis Laša. Vārdsargs Lukas Anikidze arī pieejams, kārtīgi izskrējās viņš pārtraukumā. Pagaidām nav sanācis tā kārtīgi izspēlēt līdz sitienam, vai vismaz tik pēc standarta situācijas, pēc tam, kad vairākas maiņas veic Supernova. Davis Soši izvēlas nesteikties. Liepa ir arī svarīgi aizdīt savu maču virsteigā, jo tas ilgāku laiku nav noticis. Sen nav Liepājnieki palikuši uz nulas. Latvijas futbola virslīgā. Jā, precīzāk, tad pēdējo reizi tas notika 7. maijā. 4-0 uzvarā par Audu. Visās vasaras spēlēs Liepājnieki vismaz vienus vārdus, bet bija ielaiduši. Vēl vienu garāku pauzīti, vēl vienam Liepājas spēlētājiem ir jāsniedz palīdzība. Līdz izlušu pauzei vēl pa vienam mačam katrai komandai Liepāja 2. Septembrī sestdien ciemosies LNK sporta parkā un spēlēs pret Metu, kam ir supernovotajā pašā dienā dosies uz Jāņa Skredera stadionu, kur tiksies ar Audu. Sākotnēji Supernova un Audas spēle bija plānota svētdien Skonto stadionā, bet gan Skonto stadionam ir pārāk liela noslodze bijusi, gan arī dienu agrāk. Pieļau, ka Dainis Kazakevičs grib, lai šis mačs notiktu, lai ātrāk Audas izlašnieki nokļūtu Latvijas nacionālajā komandā. Ceturtdien būs izlases sastāva paziņošana, prezentācija, un tā tālāk tā joprojām, un 8. Septembrī Latvijas izlase tiksies ar Horvātiju Rijekā. Jo ne pirmā reize, kad cieš Djo, tagad viņu aizved prom no laukuma. Pirmo vārtu autors, pagaidām arī uzvaras vārtu autors šajā mačā, Mustafa Muhammadu Djo. Matē, piespēle uz tālo stābu, ļoti labi spēlēta situācija, jo tur bija Patīčūks. Apsteidz gan viņu šoreiz Pritikovskis, izsit bumbā ārā, Stūrstiens Liepājai, Jurijs Matē atkal dosies to izpildīt. Jo tūlīt atgriezīsies laukumā, pagaidām Liepāja mazākumā, bet jo arī nav īsti palīgs pie Stūrstieniem. Prasa pārsits protisist uz tālo, laikam Mati, laba piespēle, tur Staniņš, protams, arī uzreiz iedot centimetrus Liepājai pie standartiem. Lovals izlēš bombu. Nav tik daudz skatītājā, īstenājā pauzītā parādīja Supernovas puikas audzēkņi. Visaktīvāk šeit atbalsta, bet pieļauk, ka šodien varētu būt pat zem 100 skatītājiem tā tīri. Paskatoties, cik daudz cilvēku tribīnēs ir precīzāk, cik maz. Vidējais apmeklējums Salaspilī šozon ir 199 cilvēki uz maču. Pieļauk, ka tad šis vidējais rādītājs arī nokritīsies pēc šodienas. Pēc tam vēl Supernovai noslēdzošie 4. aplī paredzētas 4 mājas spēles.
Visdrīzāk tad arī tās būs pēdējās mājas spēles uz kādu brīdi. Salaspilī virslīgā. Un garām tomēr bumbalido vārtiem Pretikovskis. Uz šodien aizvada ļoti nepārliecinošu maču. Gan epizode ar pirmajiem, ne, bet otrajiem ilēstiem vārtiem atceramies uz šeit. Ļoti paveicis Ukrainam, ka bumba niespruk vārtos. Pēc rikošetā. Davis Soši tagad aiziet līdz centra aplim. Daudz arī paskatās, pāanalizē, pakliec partneriem, kā jāizkārtojās pie stūrstiena, lai nepieļautu pretsvarkumu, es domāju. Mātē piespēl uz tuvo stabu šoreiz. Auts būs Liepājai. Nu, tagad Liepājnieki uzturās Sanceņšu laukuma pusē. Neļauj super no komandai tikt pie bumbas. Grīnbergs, Mate tur arī flangā. Nāk arī Griaznovs palīgā. Nostapenkos piest sist bumbu autā. Netiek viņš galā ar Liepājnieku spiedienu, presingu. Pēc izlošu pauzes Liepājai būs super svarīgs mačs 17. Septembrī mājās pret Valmieru cīņa par Eirokausiem. Un, kamēr Supernovā arī var tikt, ka ļoti svarīgs mačs, jo pret 9. Vietā esošo tukumu tiksies Dzeltens Zilie. Tur Latvijas braukumā. Ja Supernovā tajā mačā zaudēs, tad tur pat teorētiski var būt tā, ka zaudēs arī jebkādas izredzes pat matemātiskas palikt virslīgā. Nu vai arī tuvu tam būs Kaspars Lalom Rītu. Nebeidz gan tas ar sitienu. Tagad Griaznavs sit, bet tur Mustafā Diabi ieslidojas vārta priekšā, tikai sitiens izpalika. Ostapenko, Viljams, Supernovā dodas uzbrukumā, bet Fais nospēlē precīzi flangā. Fais īstenībā ļoti labu maču aizvada flangā savā gandrīz visus potenciālos draudus no Sanceņša puses neutralizē. Plus arī piedalījās otrajā vārtu gūmā ar rezultīvu piespēli. Un šeit Fais arī jau no pirmajām spēlēm, no pirmajām minūtēm, pat jāsaka, laukumā bija pamanāms, bet un te Dio. Tomēr atlica jābumba prom no viņa diezgan tālu. Galotē maiņa Supernova vienībai Kristians Prukulis laukumu atstāja un viņa vietā Kirils Artjomovs piedzīvos savu debiju šajā sezonā. Virslīgas debiju gan ne, jo virslīgā viņš debitēja vēl pagājušās sezonas izskaņā. Divos mačos ar Tjomovs nāca uz maiņu. Tikai 17 gadi šim futbolistam iepriekš Akadēma FC sistēmā viņš bija skolojies un trenējies un tagad Supernova galvenajā komandā. Pirmais mačs šo sezonu. Bet tā nav viņam debija virslīgā. Nemaldos par Trīgā FC pagājušu sezonu. Viņš debitēja arī rudenī jau sezonas izskaņā. Skrebels pamēģināja izpildīt centrēm no labās malas. Diezko precīzi šis centrēms nebija. Skrebels pret Dāvošu divu pagājušās sezonas komandas biedri Jurmalas Spartaka sastāvā. Ošs, Skrebels, Višņikovs, Laizāns, Patīčuks šodien netrūkst. Laukumā spēlētāji, kuri savulaik ir uzspēlējuši Jurmalas Spartaka rindās. Pritikovskis augstu gaisā bumbu uzlido. Višņikovs cīnās ar Staniču. Vīri, kuri katrs ir bijis Beļģijā. Viens ir Audzis, cits arī uzspēlējis mazliet. Un tomēr pēc šīm maiņām, kuras sagaidāja vismaz man iekšēnē entuziasmu, Supernova nav spējusi izveidot neko draudīgu pie Oša sargātajiem vārtiem. Un var arī izcelt, ka Liepāja aizsardzībā nospēlē precīzi. Tagad arī labi bumbu pietur. Spēcīgi piespēlē, Grīnbergs skrien pakaļ bumbai un tā vēl paliek laukumā.
Jānis Grīnbergs labajā flangā pret Ostapenko. Grīnbergs apspēlē Artjomovu, piespēlē vārtu priekšā, bet tur ir tikai Eņju. Sanē un Skovrebašvili uzmaina nākušais Gruzīns. Nikolozīts Skovrebašvili virstīgā viņam sestais mačs. Otro reizi viņš nāk uz maiņu, četras reizes ir bijis arī pamats sastāvā. Tagad nepieļauj. Luāla izgāja no uz vārtiem, jo tur bija laba tālā piespēle tieši Dienvidu Sudānas futbolista virzienā. Bet tur Skovrebašvili arī bijis sekmīgs. Eņju. Apsteica Faju, atbrīvo Malu Fais, bet nu paspēj viņš. Atgriezties atpakaļ, ieņem pozīciju, pārēja no aizsardzības uzbrukumā Supernovu komandai Klibo. Klibo arī visu sezonas otro daļu, jo pirmajā pusē bija arī daudz citu izpildītāju. Ik pa brīdim sanāca aizskriet ar 2-3 piespēļu starpniecību, un tad tagad mazā. Ja nav Jevgenijas Viņas, tad vispār variantu maz, tieši ātrajai pārējai straujai. Kas var pārsteigt Sancenšus. Pēdējās minūtes. Šodien spēlē pēdējās minūtes arī šai vasarai. Ja runājam par futbola vasaru, kurā piedzīvojām. Eirokausa gan šoreiz diezgan ātri mums visiem beidzās. Nu, ja nerunājam par telpu futbolu. Telpu futbols gan. Turpinās Eiropas līmenī. Vēl aizvakar tepat. Salaspils sporta namā Rīgaivs ieļots spilgtā manierē sakāva Azerbaidžānas čempionu vienību arast ar diviem Salaspils telpu futbola audzēkņiem sastāvā starp citu. Patīčoks, laba saspēle, Dio sodlaukumā var sīst iekšā, neblokē šo sitienā, jo! Divi ielaistie vārti, jāsaka, diezgan labs rādītājs Supernovu komandai pret Augšgala vienībām. Pret Valmieru neielaida, bet divus vārtus Supernovu ielaida pret Liepāju Viesos, pret RFS pirmajā aplī. Tad RFS lielāko daļu no maču spēlēja mazākumā. Pret Valmieru kausā arī ielaida divus tieši. Luāls un Žiki. Divi leģionāri, divi ārzemnieki. Turpat arī Eņu aizgājas uz labo malu. Redz, ir Viljams. Jo tagad Artjomovs ir pa kreisi, pa labi ir Viljams. Un Liepai arī noslēdošā maiņā. Davids Martins Anāns. Daņils Patīčuka vietā uzbrukumā. Un pat rīzāk flangā smailē tagad Dio paliek. Taktiskā maiņa beigās. Taktiskā tādā ziņā, ka Anāns vairāk noderīgs divcīņās aizsardzībā, kamēr Dio pretsbrukumos. Tāpēc Dio arī pārvirzīts uzbrukumu smailē. Uzpēdējā minūte bija jau, ka būs kompensācijas laiks pāris minūtes, kāds pat 5, es teikšu, jo pauzītes bija, kad Dio sniedza palīdzību, bija maiņas. Tāpēc vēl ļaus uzspēlēt Vitalijs Spesonikovs abām komandām. Priekšā tikai 28. Kārtā un tad divas nedēļas bez virslīgas atkal izlaša pauze. Centrālā spēle nākamajā kārtā Valmiera FC pret RFS. Liepāja, kā jau minēja, tiksies ar metu Supernovu. Ciemosies pie Audas. Vēl tūkums uzņems Daugavpili. Un FS Jelgava arī savu maču aizvadīs. Tiekoties ar tukumu. Ne, bet ar Rīga FC, protams. Tukumu tikko Jelgavnieki spēlēja. Un tagad jau atkal pirmā kārta noslēdošajā aplī. Un Jelgava pret Rīgā.
Labi nospēlē tagad flangā. Anāns! Sītiens arī ass un garā vārtiem. Tomēr bumba lido. Davids Anāns vārgūt vārds ar skaistu tālu stilu. To viņš ir sezonas sākumā vienreiz nodemonstrējis. Redzu, ka būs tieši 5 minūtes kompensācijas laiks. Rokās jau ir šis cipariņš Jevgeņiem Vaskom. Spēles ceturtajām tiesnesiem. Nu, bija pauzīts, bija garāks pauzīts. Tagad arī, jāsaka, kopš 1. Augusta virsteigā vairāk kompensē pēc jaunām rekomendācijām, norādēm tiesnešiem. Līdzīgi kā Eiropas vadošajās līgās, arī virsteigā šīs rekomendācijas stājās spēkā. Sākot ar 1. Augustu. Ostapenko pret Grīnbergu flangā. Grīnbergs izsit bumbu un tagad laiks maestro. Oļegam Laizānam izpildīt stūra sitienu, beidzot standarts Laizānam. Ilgi viņš gaidīja to kopš došanās laukumā ap 20 minūtēm. Pat pārāk, vairāk. Piespēlējās sekoties, gan laba piespēle. Tur cīņā Burzmā. Cieši viens no liepājniekiem, bet Kudrjavcevs atstāja vārtus. Nospēlē uz priekšu. Šeit, jā, Oleks Laizāns ļoti nepērlēts un vēl daži pašmai spēlētāji, cik vārjā, jo liepājnieki otrajā pusē, kad diezgan daudz laika pavadā atrodāties uz zaliena. Šeit krampi, un izskatās, visu nopietni nav tā, ka vienkārši tāpat vien. Vitalijs Pasonikovs rada raksturīgu žestu, ka viņš piefiksējis, ka tas ir jau laikā iekļauts. Maiņu vairs nav Liepājai, arī Supernu vai ne. Ja futbols nevarēs turpināt maču, tad būs jāpliek mazākumā Liepājniekiem. Izskatās, ka nestuvas varētu būt nepieciešamas. Šajā gadījumā. Ja, nevar atstāt laukumu. Liepājas komandas futbolists. Šit, kas ir aizsargs Sanē. Lūk, arī nāk Salaspils palīgi nestūju vīri. Lieli sporta entuziasti. Lai palīdzētu atstāt laukuma Liepājas komandas. Ne, tas nav Sanē. Tas atkal ir, jo. Viņš bija soda laukumā cietis. Un tagad nevar pats atstāt laukumu. Jo, šorien jātīts diezgan daudz. Mustafa ar jau. Futbols, kurš gūt pirmos vārtus, arī vēl viņam bija momenti gūt otros. Aplaudē daži Liepājas līdzjūtēji. Ember City Liepājas fanu klubs ir klāt. Ir uz vietas. Ne tik kuplā skaitā. Jāsaka, ka Tamas Pertie pēc pēdējiem mačiem bieži vien izceļa līdzjūtēju atbalstu. Saka, tas ir tiešām svarīgs. Ir palīdzējis, īpaši, kad grūtas spēles ir bijušas. Piemēram, mači pret Daugavpili, ko Liepāja drausmīgi aizvadīja pirmo puslaiku. Bija iedzinējās 0-1. Puslaika beigās gan panāca neizšķirtu. Realizējot 11 metru soristiena. Un galvotnē arī izrāva panākumu. Uzreiz cīņā, skatos, ka ārpus laukuma jo paliek, viņam sniedz palīdzību. Supernova vairākumā pabeidz maču. Bet ļoti nepārliecinoši šeit pieskāriens Eņu. Skrebels un zaudē bumbu Supernova, bet ātri vien atgūst Luāls. Tagad var iespēlēt vārdu priekšā. Išdekovs atvaira šo sitienu Fais. Šeiks Fais. Nopelna vietu kārtas simboliskajā izlasē, es teikšu. Gan ar savu sniegumu, gan arī ar šo super seivu.
Edvards Višķikovs mās vārtsargojas, bet centienu ir daudz. Supernovas rindās, Supernovas rindās Višķikovs strādā, Višķikovs sit, veido moments, bet tomēr ar vārtu gūšanu klājās švaki. Višķikovam tikai viens vārtu gums, un tas pats, ja pareizi atceros, realizēt 11 metrus sura sitieno. Iespēl vēl vienu sodlaukumā, Luāls paskrien garām bumbai. 5 minūtes jau gandrīz nospēlētas kompensācijas laikā, bet vēl kādām divām ir jābūt, jo diezgan ilgi sniedza palīdzību Fajā, ne, bet tad jo tagad ved nos no laukuma. Tāpēc arī Oši neizteiksies un Liepājas svarīgi reizdīt sauso spēli pirmo 4,5 mēnešu laikā virslīgā. Pret Beitar neskaitās. Pārbaudas spēles arī nē. Virslīgā 4,5 mēneši Liepāja. Nav bijusi sausā. Dāvis Oši arī vairāk nekā gadu nav bijis sausā virslīgā, ja viņš ilgi nav spēlējis. Mate nospēlē ar galvu. Skovrebašvili. Šeit spiediens uz viņu, bet iziet no tā Gruzīns. Grinbergs uz kreiso malu, kur ir Anans. Anans uz sitienu atkal dodas sit pāri. Tāda īsta uzbrucēja Liepājas šobrīd nav, jo Djo ir malā, Anāns ir flangā, Grinbergs ir flangā. 4-1, 4-0 spēlē Liepāja. Piespēlē uz priekšu un šis vieninieks, šis balsts Staničs ar savu augumu neļauj pie bumbas tikt Luālam. Kritikovskis. Pakreis jau Stapenko. Laks arī Artjomovs un Stapenko pats. Ieskriens piespēle arī labā, bet pāri vārtiem sit Višņikovs. Izskatās šī varēja būt pēdējā iespēja. Supernovā vienībai šodien atzīmēties ar gūtiem vārtiem. Vidē mazāk nekā vienus vārtus spēlē gūsta Supernova. 21 vārtu gūmus un jau 82 ielaistie. Supernovai 26 spēles būs aizvadītas priekšā vēl pārceltais mačs pret Valmieru izbraukumā. Septembra beigās tiks nospēlēts un arī pilns 4. aplis, tāpat kā visām citām virslīgas komandām. Bet 3. aplis ir galā un noslēdz ar Liepājas panākumu pret Supernova 2-0. Liepājā atgriežas 3. vietā 42 punkti Kurzemes vienībai, par 3 vairāk nekā Audai un par 4 nekā Valmierai, bet Valmierai ir spēle rezervē pret Supernovu tieši. Tādēļ tur ir liela varbūtība, ka viena punkta pārsvars tā blociņos ar zīvulīti pierakstīsim Liepājai par Valmieru, bet priekšā vesels aplis savstarpējās spēles arī Liepājai Audai un Valmierai būs ļoti karstas. Tāpat kā Liepājnieks sagaida vēl Latvijas kausa pusfināls pret Rīga FC, bet šodien protokolā fiksējam Patīčukam un